Kamēr latvieši stāsta anekdotes par lēnīgajiem igauņiem, viņi lēni, bet pamatīgi sasniedz vienu mērķi pēc otra un nu jau labu laiku turpina ar humoru pieminēt mūsu. Saka labi, ka dienvidos ir Latvija, kur klājas sliktāk un uz kuras fona varam izcelties. Tātad šoreiz naudzīmēs pētīsim, kur slēpjas Igaunijas fenomens. Pirmkārt, man jāatzīmē tas, ka Igaunijā nav bijusi tāda lieta, ko sauc par traknajiem gadiem. Nav tur bijusi. Igauņi aizvadītos 15-17 gadus ir vadījuši savu saimniecību ar sabalansētu budžetu. Un tikai tad, kad jau pasaulē iezīmējās pirmās krīzes pazīmes, kas atbalstojās ar Igauņu ekonomikā, tad Igauņi pirmo reizi piedzīvoja budžeta deficītu. Latvija pēdējos 5 gadus tātad ir dzīvojusi ar budžeta deficītu, un tas arī iespaidoja šo te burbuļu ekonomikas augšanu Latvijā. Un šī lieta nenotika Igaunijā, jo Igaunijas tātad valdība bija pietiekoši tālredzīga, lai šo te naudu, kas radās no šie te ekonomiskās izaugsmas, kuras sekoja iestāšanās Eiropas Savienībai, viņš šo naudu noguldīja Finanšu rezerves fondā, ko viņš šobrīd izmanto ekonomiski grūtos apstākļos, lai palīdzētu saviem bezdarbā nokļuvušajiem tātad darbiniekiem.